Kunga ciešanu lielā piekdienā. Šajā un nākamajā dienā, saskaņā ar visanāko tradīciju, baznīca pilnīgi atturas no sakramentu celebrēšanas. Altāris ir atslēgts un tukšs, bez krusta, bez svečturiem un svecēm. Šīs dienās otrajā pusē, ap pulksten trījiem pēcpusdienā, notiek kunga ciešanu dievkalpojums, kas sastāv no trim dalām, no dieva vārda liturģijas, krusta godināšanas un svētās komunijas ar tai sekojošu procesiju uz Kristus kapa altāri. Priesteris un ministranti, tērpušies sarkanās krāsas drēbes, visiem klusējot, dodas pie altāra procesijas veidā. Atnākuši pie altāra, viņi pagodinā to, noliecoties tā priekšā. Tad priesteris un diakoni metas uz vaigā, visi pareje nometas ceļos un brīdi klusumā lūdzas. Tad visi pieceļas, priesteris un kalpotāji ieņem savas vietas pie sēdekļiem. Pats celebrants var ievadīt ticīgos šīs dienas dievkalpojumā, uzrunājot tautu ar šādiem vārdiem. No senseniem laikiem baznīca atturas no evharistiskā upurā svinībām lielajā piekdienā. Tai dienā, kurā mūsu kungs Jēzus Kristus ņēma uz saviem pleciem krustu un piekalts pie tā atdevā sevi nāvei, lai atpestītu pasaulī. Šajās stundās, kuras mums atgādinā pestītāja moku un nāves brīdi, mēs visi pulcējāmies kopā, lai klausītos un pārdomātu Dieva vārdu un atdzivinātu mūsu ticību šim lielajām Dieva mīlestības noslēpumam. Caur Jēzu Kristu mūsu vidutāju mēs upurējam Dievam savas lūkšanas par baznīcu un pasauli, kas ir atpirkta ar visdārgākajām Kristus asiņiem. Mēs krītam ceļos un godībā skūpstam krusta koku, uz kurā Dieva dēls izstiepa savas rokas, lai sapulcinātu, izklidinātos Dieva bērnus. Svētajā komunijā mēs pieņemam Kristus miesu, kas tika atdota par mūsu grēkiem. Šodien īpašā veidā atceroties Golgātas notikumus, lūksimies, lai ar Kristus nāvi un augšām cešanos atpestīti, mēs atteiktos no ikvienā grēka un dzīvotu kā patiesi Dieva bērni. Un tūlīt pēc tam priesteris lasa vienu no lasa lūkšanu. Kungs Dievs, atceries savus žēlsirdības darbus un savā mūžīgajā gādībā svēti mūs, tavus kalpus, kuru dēļ Kristus, tavs vienpiendzimušais dēls, ar savām ciešanām un nāvi iestādīja lieldienu noslēpumu. Mēs tevi lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Un tad visi apsēžas. Un sako svēto rakstu lasījumi. Pirms katrā lasījumā ir komentārs. Ieklausāmies. 6 gadsimtus pirms Kristus pravietis Isaijs apraksta apsolītā pestītājā ciešanās. Šodien, lasot pravieša vārdus, atcerēsimies, ka Dieva dēls tika ievainots un pazemots arī mūsu neusticības
un grēku dēļ. Lasījums no pravieša Isaija grāmatas. Redzi, manam kalpam labi veiksies, viņš izcelsies, tiks paaugstināts un kļūs ļoti cildens. Kā daudzi par viņu izbrīnās satrūkas, cik necilvēcīgi izkrapļots bija viņa izskats, un viņa tēls nebija cilvēkam līdzīgs, tā viņš pārsteigs daudzas tautas. Viņa priekšā karalī aizvers savu muti, jo ieraudzis to, kas viņam nebija stāstīts, un sapratis to, ko nebija dzirdējuši. Kas ticēs tam, ko mēs dzirdējam, un kam ir atklājusies Kunga roka? Viņš uzaugs tā priekšā kā atfase, kā sakna no izkaltušas zemes. Viņam nebija nekāda jaukuma, nec skaistuma, kā mēs viņu uzlūkotu, nec ar izskatā, kā viņš mums patīktu. Viņš bija necināts un ļaužu atstums, sāpju vīrs, kas pazīst ciešanās, un kā tāds, kura priekšā mēs aizsadzam seju, tik nonievāts, ka mēs necīgi viņu nevērtējam. Bet viņš nesa mūsu grūtumus un uzņēmas mūsu ciešanās, bet mēs viņu uzskātījām par sodītu, Dievā šaustītu un pazemotu. Bet viņš bija ievainots mūsu grēku dēļ un mūsu noziegumu dēļ satriekts. Viņš saņēma sodu, lai mēs gūtu mieru. Cer viņa brūcem mēs esam dziedināti. Mēs visi maldījāmies kā avis un aizgājam katru savu ceļu. Bet Kungs uzlīka viņam mūsu visu pārkāpumus. Viņš tika mocīts un pats to atļāva un neatvera savu muti. Kā jērs, kas tiek vēst uz kaušanu, kā ās, kas paliek klusa savu cirpēju priekšā, tā viņš neatdarīja savu muti. Pēc varmācības un tiesas viņš tika aizrauts projām. Kam tad rūp viņa liktenis? Viņš tika paņemts no dzīvo zemes. Manas tautas noziguma dēļ saistīts un nonāvēts. Kapu tie viņam ierādīja pie bezdieviem. Tomēr viņa adusās vietā bija starp bagātājiem, jo viņš netaisnību nebija darījis, un viltus nebija uz viņa lūpām. Bet Kungs gribēja viņu satriekt ciešanās, ja savu dzīvību viņš atdos upurī par grēkiem, viņš pieredzēs ilgu mūžu pēcnācējos un cer viņa roku piepildīsies Kunga gribā. Savas dvēseles ciešanu dēļ viņš ieraudzīs gaismu un būs apmierināts par savu atzīšanu. Mans taisnīgais kalps attaisnos daudzus un pats nesīs viņu grēkus. Tādēļ es viņam piešķiršu daudzus, un viņš kopā ar varenājiem sadalīs laupījumu, jo viņš savu dzīvību atdeva nāve un tika pieskaitīts noziedzniekiem. Un viņš uzņēmās daudz grēkus, un par pārkāpējiem lūdzas. Tie ir svāto rakstu vārdi. Tā kā vienmēr pēc pirmā lasījumā tiek dziedāts psalms. Šajā dienā psalms 31.
Komentārs pirms otrā lasījumā. Svēto rakstu fragments no vēstules ebrejiem, ko tālāk lasīsim, mums atgādinā, ka mēs vienmēr varam griezties pie Kristus ar lielu paļāvību, jo ar savām ciešanām viņš ir kļuvis mums ļoti tuvs. Tomēr mācīsimies no viņā arī paklausību debesu Tēva gribai. Lasījums no vēstules ebrejiem. Tā kā mums ir liels augstais priesteris, kas ir izgājis cauri debesīm, Jēzus, Dieva dēls, tad cieši turēsimies pie savas ticības apliecinājumā. Jo mūsu augstais priesteris nav tāds, kas nespēj just līdzi mūsu vājumiem, bet ir tāpat pārbaudīts visā, atskaitot grēku. Iesim tāpēc ar paļāvību pie žēlastības troņā, lai saņemtu apžēlošanu un lai atrastu žēlastību īstajā brīdī kā palīdzību. Savās miesās dienās Kristus ar asarām, skalīja saugdāms, raidīja karstas lūšanas un lūgumus tam, kurš spēja viņu izglābt no nāves, un savās padevības dēļ viņš tika uzklausīts. Un lai gan viņš bija dēls, viņš tomēr iemācījās
paklausību ar to, ko tika izcietis. Un kad visu bija izpildījis, viņš kļuva visiem, kas viņam paklausa, mūžīgas pestīšanas devējs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pirms evangelijā dziedājumā dzirdam tādus vārdus. Mūsu dēļ Kristus kļuva paklausīgs līdz nāvei, līdz pat nāvei pie krustā. Tādēļ Dievs viņu paaugstinēja pār visam un deva viņam vārdu, kas ir pāri pār katru vārdu. Komentārs pirms trešā lasījumā. Lielajā piekdienā uz Kalvarijas kalnā piepildījās pravietojums par Dieva kalpa ciešanām. Viņš aiznesa pie krusta arī mūsu grēkus. Cer viņa brūcam mēs esam dziedināti. Stāvēdami kājas ar dziļu ticību un godbību noklausīsimies evangelijā vārdus, ko uzrakstījis svētais apustulis Jānis, Kristus mīlētais māceklis, kas bija klāt Golgātas notikumiem. Mūsu Kunga Jēzus Kristus ciešanu apraksts, ko uzrakstījis svētais Jānis. Pēc pēdējām vakariņām Jēzus ar saviem mācekļiem aizgāja pāri Cedrona strautam. Tur bija dārs, kurā iegāja viņš un viņa mācekļi. Bet arī Judas, kas viņu nodeva, zināja šo vietu, jo Jēzus tur bieži sapulcējas ar saviem mācekļiem. Tāpēc Judas paņēmis karējivju nodaļu un augsto priesteru un farizēju kalpus, devās uz turieni ar lukturiem, lāpam un ieročiem. Bet Jēzus, zinādams visu, kam bija jānāk pār viņu, izgāja pretī un tiem sacījā. Ko jūs meklējāt? Tie viņam atbildējā. Jēzu Nazarieti. Viņš tiem sacījā. Es tas esmu. Tie atkāpas atpakaļ un nokrita pie zemes. Tad viņš tiem otrreiz jautāja. Ko jūs meklējāt? Bet tie sacījā, Jēzu Nazarieti. Jēzus atbildēja, es jums teicu, tas esmu es. Tādēļ, ja jūs meklējat mani, tad ļaujiet šiem aiziet. Tas notika, lai piepildītos vārdi, ko viņš bija teicis. Nevienu no tiem, kurus tu man devi, es nepazaudēju. Tad Sīmanis Pēteris, kuram bija zobens, izvilka to un cirta virs priestera kalpam un nocirta viņā labo ausi. Bet kalpa vārds bija Malhus. Tad Jēzus sacīja Pēterim, bās zomēnu makstī, vai tad man nav jāizcer biķeris, ko tevs man ir devis? Tad kareivju nodaļā un virsnieku un jūdu kalpi apcietināja Jēzu un viņu sasējuši aizvedā vispirms pie Annasa, jo tas bija tā gadā virspriestera Kaifasa sievatēs. Bet Kaifas bija tas, kurš jūdiem bija devis padomu. Ir labāk, ka viens cilvēks mirst par tautu. Bet Sīmanis Pēteris, otrs māceklis, sekoja Jēzum. Šis māceklis bija virspriesterim pazīstams, un kopā ar Jēzu iegāja virspriestera pagalmā.
bet Pēteris stāvēja ārā pie vārtiem. Tad šis otrais māceklis, kas bija pazīstams virspriesteriem, izgājā un parunājis ar vārtu sargātāju, ievēdā iekšā Pēteri. Bet kalpone vārtu sargātājā Pēterim sacījā: "Vai tik arī tu neesi viens no šī cilvēka mācekļiem?" Viņš atbildējā: "Neesmu." Bet kalpi un sulaiņi, sakūruši ugunī, stāvēja un sildījās, jo bija augsts. Un arī Pēteris nostājās starp tiem un sildījās. Tad virspriesteris jautāja Jēzum par viņa mācekļiem un viņa mācību. Jēzus viņam atbildēja: "Es atklāti runāju pasaulē, es vienmēr mācīju sinagogā un svētnīcā, kur sanāk visi jūdi, un neko neesmu mācījis slepenībā. Kāpēc tu jautā man? Pajautā tiem, kas dzirdēja, ko es tiem sacīju. Lūk, viņi zinā, ko es teicu." Bet kad viņš to pateica, viens no klātesošajiem kalpiem cirta Jēzum pļauku sacīdams: "Vai tu tā atbildi virspriesterim?" Jēzus tamās sacījā: "Ja es slikti pateicu, tad pierādīsi, ka slikti. Bet ja labi, kāpēc tu mani sit?" Pēc tam Annas viņu sasietu aizsūtīja pie virspriestera Kaifasa. Bet Sīmanis Pēteris stāvēja un sildījās. Tad tie viņam sacījā: "Vai arī tu neesi viens no viņa mācekļiem?" Viņš liedzās un sacījā: "Es neesmu." Viens no virspriestera kalpiem, radinieks tam, kuram Pēteris nocirta ausi, teica: "Vai tik es neredzēju tevi dārza kopā ar viņu?" Tad Pēteris atkal aizliedzās. No Kaifasa tie aizveda Jēzu uz tiesas namu. Bija agrs rīts. Paši tie negāja iekšā tiesas namā, lai nepalikt nešķīstiem un lai varētu ēst pasku. Tādēļ Pilāts izgāja pie tiem ārā un sacīja: "Kādu apsūdzību jūs ceļāt pret šo cilvēku?" Tie atbildēja viņam sacīdami: "Ja viņš nebūtu ļaundaris, mēs tev viņu nenodotu." Tad Pilāts tim sacīja: "Ņemiet viņu jūs un tiesājiet viņu saskaņā ar savu likumu." Jūdi viņam atbildēja: "Mēs nevienu nedrīkstam nonāvēt." Tā piepildījās Jēzus vārdi, ko viņš teica, norādīdams, kāda nāve viņam būs jāmirst. Tad Pilāts atkal iegāja tiesas namā un iesaucis Jēzu viņam sacījā: "Vai tu esi jūdu ķēniņš?" Jēzus atbildējā: "Vai tu pats no sevis to saki, vai arī citi par mani tevi ir stāstījuši?" Pilāts teica: "Vai tad es esmu jūds? Tava tauta un augstie priesteri man tevi nodevā. Ko tu izdarīji?" Jēzus atbildēja: "Mana valstība nav no šīs pasaules. Ja manā valstība būtu no šīs pasaules, mani kalpi cīnītos, lai es netiktu nodots jūdiem. Bet tagad mana valstība nav no šajienes." Tad Pilāts viņam sacījā: "Tadā tu esi ķēniņš?" Jēzus atbildējā: "Jā, es esmu ķēniņš. Es esmu tāpēc dzimis un tāpēc atnācis uz pasauli, lai liecinātu par patiesību.
katrs, kas ir no patiesības, klausa manai balsī. Pilāts viņam teica, kas tad ir patiesība? Un to pateicis, tas atkal izgāja ārā pie jūdiem un tiem sacījā. Es neatrodu viņā nekādas vainas, bet jums ir ierādums, ka es jums paskās svētkos vienu atbrīvoju. Vai gribat, ka jums atlaistu jūdu ķēniņu? Bet tie atkal sāka kliekt sacīdami. Ne viņu, bet gan Barābu. Bet Barāba bija laupītājs. Tad Pilāts ņēma Jēzu un lika viņu nošaustīt. Un kareivi no erkšķiem nopinūši vainagu uzlika to viņam galvā un viņu apsēdza ar purpura apmetnī. Tie gāja viņam klāt un sacījā, sveicināts judu ķēniņi, un sita viņam vaigā. Un Pilāts vēlreiz izgāja ārā un tiem sacījā, lūk, es viņu izvedu ārā pie jums, lai jūs zinātu, ka es neatrodu viņā nekādas vainas. Tā Jēzus elkšķu vainagā un purpurā apmetnī izgāja ārā. Un Pilāts tiem teica, lūk, cilvēks. Augstie priesteri un kalpi, ieraudzījuši viņu, sāka kliekt sacīdami. Sit krustā! Sit krustā! Pilāts tiem sacījā. Ņemiet viņu jūs un sitiet krustā, jo es viņā vainās neatrodu. Jūdi viņam atbildēja. Mums ir likums, un pēc likumā viņam jāmirst, jo viņš sevi ir uzdevis par Dieva dēlu. Kad Pilāts izdzirda šos vārdus, viņš izbijās vēl vairāk un iegājis atkal tiesas namā, Jēzums jautāja. Nu, kurienes tu esi? Bet Jēzus viņam nedēvā atbildi. Tad Pilāts viņam sacījā, tu man neatbildi? Vai tu nezini, ka man ir vārā tevi atbrīvot un vārā tevi sist krustā? Jēzus atbildēja, tev nebūtu nekādas varas pār mani, ja tā tev nebūtu dota no augšas. Tādēļ tam, kurš mani tev nodeva, ir lielāks grēks. No šī brīža Pilāts centās viņu atlaist, bet jūdi kliedza sacīdami, ja tu viņu atlaidīsi, tu neesi ķeizara draugs. Katrs, kas sevi taisa par ķēniņu, pretojas ķeizaram. Tad Pilāts ir dzirdis šos vārdus, izveda Jēzu ārā un pats apsēdas tiesneša krēslā tā nevietā, kas saucas litostrotā, bet ebrejiski gabata. Bet tas bija sagatavošanās dienā pirms paskas ap sesto stundu. Un viņš jūdiem sacījā, lūk, jūsu ķēniņš. Bet tie kliedzā, nost, nost, sid viņu krustā. Pilāts tiem teica, vai es lai situ krustā jūsu ķēniņu? Augstie priesteri atbildēja, mums nav ķēniņā, kā tikai ķeizārs. Tad viņš atdevā tiem Jēzu krustā sišanai. Un tie Jēzu paņēma. Un viņš, nezdams savu krustu, izgāja uz vietu, kurā saucas par galvas kausā vietu, bet ebrejiski par Golgātu. Tur tie piesītā viņu krustā un kopā ar viņu divus citus, vienā un otrā pusē, bet vidū Jēzu. Pilāts uzrakstīja arī vainas apzīmējumu
un lika novietot uz krustā. Bet uzrakstīts bija: Jēzus Nazarietis, jūdu ķēniņš. Šo uzrakstu lasīja daudzi jūdi, jo vieta, kur Jēzus bija piesis krustā, bija tuvu pilsētai, un rakstīts bija ebreju, latīņu un grieķu valodās. Tad jūdu augstie priesteri Pilātam sacīja: Neraksti jūdu ķēniņš, bet gan viņš teica, es esmu jūdu ķēniņš. Pilāts atbildēja: Ko rakstīju, to uzrakstīju. Bet kareivi, piesituši Jēzu krustā, paņēma viņu drēbes un sadalīja četrās daļās. Katram kareivim padalai un paņēma arī svārkus. Bet svārki nebija šūti, bet gan austi vienā gabalā no augšas līdz apakšai. Tāpēc tie sacīja viens otram: Negriezīsim tos, bet metīsim kauliņus, kuram tie piederēs. Tā piepildījās rakstu vārdi: Viņi sadalīja savā starpā manas drēbes, bet par maniem svārkiem metā kauliņus. Un kareivi tā to padarīja. Bet pie Jēzus krustā stavēja viņa māte un viņa mātes māsa Marija Kleofas sieva un Marija Magdalēna. Tad Jēzus ieraudzījis māti un līdzās stavošu mācekli, kuru viņš mīlēja, sacīja mātei: Sieviet, lūk, tavs dēls. Pēc tam viņš sacīja māceklim: Lūk, tava māte. Un no tā brīža māceklis paņēma viņu pie sevis. Pēc tam Jēzus, zinādams, kas visu jau ir izpildīts, lai piepildītos raksti, sacījā: Man slāpst. Tur bija nolikts trauks, pilns ar etiķi. Tāpēc tie uzsprauda uz izāpā stiebrā ar etiķi piepildītu sūkli un pacēlā to viņam pie mutes. Ieņēmis etiķi, Jēzus sacījā: Ir piepildīts. Un galvu noliecis, viņš atdeva garu. Un tajā brīdī visi nometās ceļos un brīdi paliek klusumā. Tā, ka bija sagatavošanās dienā, un lai sabatā miesas nepaliktu uz krusta, jo šī sabatā diena bija liela, jūdi lūdza Pilātu, lai viņš liek salauzt krustā sistajiem stilbu kaulus un noņem viņu miesas. Tad atnāca kareivi un pārlauza stilbus gan pirmajam, gan otrajam, kas bija krustā sists kopā ar viņu. Bet kad tie piegāja pie Jēzus un redzēja viņu jau mirušu, tie viņam kaulus nelauza. Tikai viens no kareiviem ar šķēpu pārdūra viņa sānu, un tūlīt iztecēja asins un ūdens. Un kas to redzēja, tas deva liecību, un viņa liecība ir patiesa. Un viņš zinā, ka runā patiesību, lai arī jūs ticētu, jo tas ir noticis, lai piepildītos raksti: Viņa kauli netiks salausti. Un atkal citā vietā raksti saka: Viņi raudzīsies uz to, kuru ir pārdaruši. Pēc tam Jāzeps no Arimatējas, kas bija Jēzus māceklis, bet tikai slepenība,
jo viņš baidījās no jūdiem, lūdza Pilātam atļauju paņem Jēzus miesu. Un Pilāts atļāva. Tad viņš aizgāja un paņēma vīna miesu. Atnāca arī Nikodems, kas pirmo reizi pie Jēzus bija gājis naktī. Viņš atnēsa ap 100 mārciņu mirres un alojas maisījumā. Un viņi paņēma Jēzus miesu un sasēja to adokļus kopā ar smaržu zālēm, kā tas jūdiem ir ierasts apbedījot. Bet tai vietā, kur viņš bija krustā sists, bija dārs un dārzā jauns kaps, kurā vēl neviens nebija guldīts. Tāpēc jūdu sagatavošanās dienās dēļ viņi tur guldīja Jēzu, jo kaps bija tuvu. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pēc Kristus ciešanu aprakstā vēlams ir, lai priesteris teiktu kādu īsu homiliju, kuras noslēgumā priesteris var uzaicināt ticīgus kādu brīdi palūkties klusumā. Dieva vārda liturģijā noslēdzas ar vispārēju lūkšanu. Priesteris, stāvot pie sēdekļiem, neapsekta altārā, saliktām rokām pasaka aicinājumu, kurā ietverts lūkšanas nodoms. Visi kādu brīdi lūdzas klusumā. Tad priesteris pacelis rokas, lasa vai arī dzied lūkšanu, kuras noslēgumā visi atbild āmen. Ticīgie visu lūkšanas laiku var būt nometušies ceļos vai arī stāvēt kājās. Uzsākot vispārējo lūkšanu, ministrants vai diakons vai arī pats priesteris var uzaicināt ticīgos šādiem vārdiem. Pacelsim lūkšanā savas sirdis uz Dievu, kurš vēlas, lai visi cilvēki tiktu pestīti un iepazītu patiesību. Darīsim to ar lielāku paļāvību, zinādami, ka mums ir vidutājs pie Tēva, mūsu pestīšanās devējs, taisnīgais Jēzus Kristus. Uz priestera aicinājumu lūgties atbildēsim ar pazemīgu lūkšanu lūklusumā un pēc tam ar senseno apstiprinājumā vārdu āmen pievienosimies priesterā lūkšanai. Un tad sēko vispārējā lūkšanā par Svēto baznīcu. Lūksimies, mīļotie brāli, par Svēto Dieva baznīcu, lai Dievs, mūsu kungs, dāvātai mieru un vienību un sargātu visā pasaulē, kā mēs varētu mierīgi un netraucēti dzīvot par godu Dievam, visvarenajam Tēvam. Visvarenais mūžīgais Dievs, kas Jēzu Kristu visām tautām atklāja savu godību, sargā tavas žēlsirdības darbu, lai tava baznīca, kas apņem visu pasauli, pastāvētu stipra ticībā, sludinot tavu vārdu, caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Par pāvestu. Lūksimies arī par mūsu svēto tēvu Francisku, lai Dievs mūsu kungs, kas deva viņam bīskapa varu, sarga viņu dzīvu un veselu savai baznīcai, ka viņš vadītu svēto Dieva tautu. Visvarenais mūžīgais Dievs, uz taviem lēmumiem viss balstās un pastāv, uzklausi žēlīgi mūsu lūkšanas un savā labvēlībā sarga mums izvēlēto pāvestu, lai kristīgā tauta, kuru tu valdi, svētā tēva vadība, augtu stiprā ticībā. Caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen.
par visām baznīcās kārtām. Lūksimies arī par mūsu bīskapu, par visiem bīskapiem, priesteriem un diakoniem, par visām baznīcās kārtām un par visiem ticīgiem ļaudīm. Lūkšanā klusumā. Un tad priesteris turpinā. Visvarenais mūžīgais Dievs, tavs gars valda un dara svētu visu baznīcu. Uzklausi mūsu pazemīgas lūkšanas par visām baznīcas kārtām, lai tavas žēlastības vadīti visi tev uzticīgi kalpotu. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Par katehumeniem. Lūksimies par tiem, kas gatavojas kristībai, lai Dievs mūsu Kungs atver viņu dvēseles un ir viņiem žēlīgs, lai kristībā piedot tiem visus grēkus, kā viņi pievienotos ticīgo saimei Jēzu Kristu mūsu Kungā. Visvarenais mūžīgais Dievs, tu savu baznīcu arvien paplašini ar jauniem Kristus sakotājiem, pavairo ticību un gudrību visiem, kas gatavojas kristībai, lai viņi, atzimuši kristības avotā, tiktu pieskaitīti tavu bērnu pulkām. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Par kristiešu vienotību. Lūksimies arī par visiem mūsu brāliem, kas tic Jēzum Kristum, lai Dievs mūsu Kungs viņus vada patiesības ceļā, lai sargatos un pulcinā savā vienotā baznīcā. Visvarenais mūžīgais Dievs, kas pulcini kopā izklīdušās avis un tās sargā, paskaties žēlīgi uz Kristus ganāmpulku, lai tos, kurus svedarīja vienā kristība, vienotu arī ticība un savstarpējā mīlestība. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Par kādreiz Dievā izvēlēto ebreju tautu. Lūksimies arī par Dievā kādreiz izvēlēto ebreju tautu, lai arī viņi, kas pirmie sadzirdēja Dieva balsi, pieaugtu mīlestība uz Kunga vārdu un būtu uzticīgi viņa derībai. Visvarenais mūžīgais Dievs, kas Abrahamam un viņa pēcnācējiem devī savus apsolījumus, uzklausi žēlīgi savas baznīcas lūkšanas, lai pirmā tevis izvēlētā tautā varētu atrast savu pestīšanu. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Par tiem, kas Kristum netic. Lūksimies arī par tiem, kas netic Kristum, lai arī viņi, saņēmuši svētā gara gaismu, spētu atrast pestīšanas ceļu. Visvarenais mūžīgais Dievs, liec, lai tie, kas netic Jēzum Kristum, dzīvotu sirds vienkāršībā tavā priekšā un atrastu patiesību, un mēs, pieaugot savstarpējā mīlestībā, un tev sekojot, kļūtu pilnīgāki tavas mīlestības paudēji pasaulē. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Amen. Par tiem, kas netic Dievam. Lūksimies arī par tiem, kas neatzīst Dievu, lai viņi no sirds sekodami tam, kas ir paties, spētu nonākt arī pie Dievā, sava radītāja un tēvā. Visvarenais mūžīgais Dievs, tu visus cilvēkus esi tā radījis, ka viņi arvien pēc tevis ilgotos un atraduši tevi iegūtu dvēseles mieru. Dari, lūdzam,
lai grūtos apstākļos, redzot Tavās labvēlības pierādījumus un Tavu ticīgo labos darbus, visi spētu atzīt Tevi par vienīgo patiesu Dievu un mūsu visu Tēvu. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Par valstu vadītājiem. Lūksimies par visiem tiem, kuru rokas ir valdīšanas varā, lai Dievs, mūsu Kungs, vadā viņu sirdis un domās pēc sava prāta, ka ļaudis varētu dzīvot patiesā brīvībā un mierā. Visvarenais mūžīgais Dievs, Tavās rokās ir cilvēku sirdis un tautu likumi. Uzlūko žēlīgi tos, kuri vadā cilvēku saimi, lai ar Tavu žēlastību visā pasaulē valdītu miers, tautu labklājība un ticības brīvība. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Par cietējiem. Lūksimies par visiem tiem, kas grūtībās un ciešanās, lai Dievs, visvarenais Tēvs, atbrīvo pasauli no visiem valdiem, attālina no ļaudīm slimības un badu, atver cietumus un sarauj važās, ļauj droši ceļot un laimīgi atgriezties, dziedinā slimos un sagādā mirstošie mūžīgo svētlaimi debesīs. Visdarenais mūžīgais Dievs, nuskumušo liksmībā, cietēju stiprums, lai nonāk pie Tevis visu cietēju saucieni, un lai katrs var priecāties, ka savās grūtībās ir saņēmis Tavu atbalstu. Caur Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Pēc vispārējās lūkšanās sākas svinīgā svētā krusta godināšana. Ir divi krusta godināšanas veidi. Priesteris var izvēlēties vienu no tiem. Pirmajā veidā viens no ministrantiem atnes pie altāra ar fiolētu drānu aizsegtu krustu. Viņu pavada diviņi ministranti ar iedēktām svecēm rokās. Priesteris nostājies vidū pie altāra, paņem krustu un nedaudz atsedz to augšējo daļu un paceļot krustu uz augšu dzied. O tot žēdo kšīžā, nāk turin zavīsvos vāvienie špjātā. Un nometās zeme uz abiem ceļiem, īsa klusumā brīdi, atdodot godu krustam, ko priesteris pie altārā tur paceltu. Tad priesteris atsēc krucifiksa labo roku, un atkal paceļot krustu dzied. O tot žēdo kšīžā, nāk turim zavīsvos vāvienie špjātā. Atkal visi nometās zeme uz abiem ceļiem, īsa klusuma brīdi atdodot godu krustām. Beidzot, priesteris krustu atsēc pavisam un paceldams tu augšup trešo reizi dzied. O tot žēdo kšīžā, nāk turim zavīsvos vāvienie špjātā.
nometās zemē uz abiem ceļiem, lūdzot klusumā un atdodot godu krustām. Un pēc tam priesteris un divi ministranti ar iedegtām svecēm rokās aiznes krustu pie Jējas presbiterijā vai kādā citā piemērotā vietā un tur to noliek vai arī atdot pieturēt ministrantiem, kamēr citi ar aizdegtām svecēm nostājies krusta labajā un kreisajā pusē. Un sākas krusta godināšana. Priesteris, klērs un ticīgie procesijas veidā tuvojas krustam un atdod tam godu, vienreiz lokot ceļus vai izrādot kādu citu cieņas zīmi. Par to laiku var dziedēt kādu dziesmu. Thank you.
Bet, kad krusta godināšana ir beigusies, tas tiek aiznes savā vietā uz altāra, bet degošās sveces novietotas uz altāra vai arī blakus krustam. Un tad notiek trešā daļā, svētā komunija un procesija uz Kristus kapa altāri. Altāris tiek apsēgts un uz tā nolikts korporāls un misālē. Pēc tam diakons, vai ja tā nav, tad pat priesteris, atnes visvētāko sakramentu no Kristus ciešanu altārā, pa īsāko cenu, kamēr visi stāv klusējot. Divi ministranti ar aizdegtam svecem pavādā visvētāko sakramentu un sveces noliek uz altārā vai blakus tam. Pēc Tēvs mūsu lūkšanas priesteris klusu lūdzas. Kungs Jēzu Kristu, tavas miesas un asiņu pieņemšanā, lai tuvina mani nevis tiesai un pazudināšanai, bet gan tavai žēlastībai, kas sargā un dziedinā manu dvēseli un miesu. Un tad priesteris lokā ceļus, paņem mazo hostiju un tu redams to mazliet paceltu virs ciborijā, pagriezas pret tautu un skarabalsi sakā, lūk, Dieva jērs, kas nes pasaules grēkus, svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Un tā kā vienmēr ir misēs laikā un kopā ar tautu priesteris sakā, kungs, es neesmu cienīgs, ka tu naktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana dvēsele kļūs veselā. Tad vispirms priesteris pieņem Kristus miesu, pēc tam izdalā to komuniju ticīgajiem. Komunijas laikā var dziedāt kādu piemērotu dziesmu. Kad jau tuvojās komunijas izdalīšanas beigas, viens no ministrantiem atnes monstranci. Pēc komunijas diakons vai pats priesteris izņem no ciborijā lielo hostiju un ievieto monstrance. Ciboriju ar atlikušajiem hostijām ieliek tabernākulā. Bet monstrance saskaņa ar tradīciju pārsēc ats īpašu mazliet capspidīgu plīvuru un atstāja vidu uz altārā. Un pēc tam priesteris, tad, kad jau visi brīdi palūgušies klusumā, lasa komunijas lūkšanu. Vizarenais mūžīgais Dievs, ar Kristus nāvi un augšām ceršanos, tu esi mums licis atzimts jaunai dzīvei. Sarga mūsos savās žēlsirdības darbu, lai mēs, piedalvoties šai mūsu atpestīšanas noslēpumā, vienmēr dzīvotu tavam godam, caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Un visi atbild, amen. Noslagumā priesteris lokā ceļus pret monstrance izstādīto visvētāko sakramentu un pagriezies pret tautu paceļu rokas un turotas paceltas par tautu lasa sekojošu lūkšanu. Mēs tevi lūdzam, kungs, lai nāk bagātība, svētība par taviem ļaudīm, kas cerība uz augšām ceršanos ir pārdomājuši tava dēla ciešanas un nāvi, lai viņiem tiek atlaisti grēki, dots iepriecinājums, stiprināta ticība un nodrošināta mūžīga pestīšana. Caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen. Un pēc tam notiek procesija uz Kristus kapa altāri. Priesteris aicina cilvēkus ar šādiem vārdiem. Svinīga procesijā tagad pārnesīsim visvētāko sakramentu uz Kristus kapa altāri. Ar dziesmu un lūkšanu vārdiem uz dūpam un pazemīgām sirdīm paliksim nomodā pie pestītājā,
kas mūsu dēļ sevi atdeva nāvei, un no šis pasaules ir pārgājis savā tēva godībā. Lai šis nomodā stundas, apcerot Kristus ciešanas un nāvi, ielī mūsu dvēseles garas spēkus, arvien no jauna atgriezties pie Dieva, tā, lai mēs vairs nedzīvotu sev, bet gan tam, kas par mums nomira un augšām cēlās. Un tad procesijā visiņīgā veida pa baznīcu priesteris dodas uz Kristus kapa altāri. Jēzu Kriste, Panie mīlī, o baranku tak cierpļīvi, Свои слова.